Pēc divu mēnešu pārtraukuma no 19. līdz 22. augustam Latvijas Futbola Federācijas mācību un treniņu centrā Staicele atgriezās LMT Futbola akadēmijas ietvaros rīkotā jauno futbolistu talantu skate. Otro reizi šogad Staicelē pulcējās U13 vecuma jeb 2001. Gadā dzimušie Latvijas talantīgākie futbolisti. Vienlaikus šajā talantu skatē atrādījās arī 2000. Un 2001. Gadā dzimušie pašmāju talantīgākie vārtsargi no visas Latvijas. Jaunie futbolisti talantu skates ietvaros piedalījās praktiskās un teorētiskās nodarbībās, dažādu vingrinājumu ietvaros tika testēta spēlētāja tehniskā un fiziskā sagatavotība, kā arī aizvadīts tradicionālais komandu turnīrs. Kopumā talantu skatē piedalījās 33 laukuma spēlētāji un 14 vārtsargi no tādiem Latvijas jaunatnes futbola klubiem kā Olaine, Skonto, Šitika futbola skola, Rīgas futbola skola, Ventspils, Liepāja, BFC Daugavpils, Rēzekne, Smiltene, Valmiera, Jelgava, Kengāros Salaspils, FK Tukums un Valkas BJSS. Labākos rezultātus individuālajos testos šajā talantu skatē uzrādīja Liepājas sporta spēļu skolas audzēknis Dēvids Drāznieks. Treniņi labi, viss intensīvi ļoti notiek. Organizācija pat ļoti labi ir. Un jā, mums te ļoti patīk. No rīta mēs laiku žonglējam, tad mums ir tehnika, mums ir fiziskās nodarbības, taktiskās. Šodien bija, vidū bija tā līnija viena, tur vajadzēja pāriet visiem pāri, tad tikai golfs skaitās. Un savā pusē tikai divi pieskārieni, tad mēs tenisbolu spēlējam. Tas ir tā kā tenis. Pēc uzrādītiem rezultātiem labāko trīniekā iekļuva arī ventspilnieks Krists Villers un Šitika futbola skolas audzēknis Aleksejs Kriukovičs. Tikmēr vārtsargu individuālajos testos labāko trīniekā katrā no disciplīnām 2001. Gadā dzimušo futbolistu grupā iekļuva AFA Olaine futbolists Alvis Sorokins un Daugavpils BFC Daugava audzēknis Ivans Dudodēlovs. Visbeidzot, Vladislavs Filčenkovs no Liepājas sporta spēļu skolas kļuva par labāko trijās no četrām disciplīnām 2000. Gadā dzimušo futbolistu vidū. Es domāju, ka šādi ir vajadzīgi, jo, lai katrs futbolists parādītu sevi no labākās puses, tik tālāk man vajadzētu piestrādāt pie tehnikas, un tā un vispārējais ir. Pastāsta to, ko mums nav stāstījuši treneri. Kā jāpāriet tur, ko jādara dažādās situācijās. Tāpēc treneris, kad pasaka, ka tas ir vieglāk, pēc tam spēlē tu atceries to un darīt to pašu. Šeit treniņi dod praktiku vairāk. Nu, arī uztrenēja daudz, ko treneris pasaka, ko vajag darīt un ko nē. Es jau vispār tā nebiju domājis, sākt spēlēt futbolu. Vienkārši, man, nu, kad es biju maziņš, man patik spēlēt futbolu. Un tētis man aizveda uz Skonto klubu, jo viņš bija visu tuvāk mājām. Un es sāku tur spēlēt, un jau spēlēju kādas 8 gadus. Protams, visi nav gatavi, agri vai vēl kāds pamet futbolu karjeru. Bet, nu, protams, tur profesionāli futbolisti, viņam jābūt ir fiziskam spēkam, fiziskai sagatavotībai, nu, ātrumam visam spēkam un tā. Vispirms gribētos pateikt paldies Latvijas Futbola Federācijai un Latvijas mobilajam telefonam mācību treniņu centru Staicelē par šo projektu. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka tā ir ļoti laba iespēja mūsu jaunajiem futbolistiem parādīt savas labākās īpašības. Šeit Staicelē viņi spēr savus pirmus soļus tuvāk iekļūšanai nacionālai izlasei. Gribētos novēlēt LMT futbola akadēmijas audzēkniem neapstāties pie sasniegtā, klausīt savu treneri, citīgi trenēties savā klubā un futbola karjera nostādīt savus augstākos mērķus. Uz tikšanos kādā no nākamajiem
LMT Futbola akadēmijas pasākumiem.